Šogad divreiz jau bija labojis pasaules junioru rekordu un tagad vēl zelta medaļa junioru čempionātā. Laikam sezona iet kā pa sviestu, ne? Jā, ideāla sezona, to vēl vairāk var vēlēties. Man vēl jānostartē maksimāli labu daigu pasaules čempionātā pieaugušo, vismaz vajadzētu finālā tikt, tad es būtu ļoti priecīgi. Eiropas čempionātā bija favorītis, kaut kādu psiholoģisko nastu arī izjūtu uz saviem? Jā, pislods. Tas ir ļoti grūti, ja tu brauc tā kā favorītis un tev reiz atbildība jānostartē maksimāli labu. Pirmās sacensības tādas, kur bija favorītis? Principā jā, tāds liels starptautisks tā kā. Bet uz to Eiropas ziemas mešanas čempionātas arī brauc it kā tā kā otrais favorītis. Bija otrais labākais personīgais. Treneri teica, ka būtu tas rezultāts arī labāks, ja nebūtu tik liels karstums Tallinā. Bet tev nepatīk karstums? Ļoti grūti mest, vienkārši sirds tik ļoti stipri daudzās un kājas viss tāds smīksts paliek un nevar izstrādāt maksimāli labu to ātrumu piedabūt. Un plus vēl tas rezultāts īstenībā bija labāks, tāpēc, ka es izmetu 3,5 metri pums līnijas. Tur var redzēt video. YouTube, tad jau, principā, būtu bijis vēl viens rekords, ne? Principā, jā. Tā kā šo sezonu es saprotu, ka tev tas bija tā kā viens no mērķiem pārspēt to Torkildsēnu junioru rekordu, jā. Kāds nākamais mērķis? Jāgatavojies Londonai, olimpiskajam spēlēm. Tagad uz pasaules čempionātu kaut kādu mērķi sev izvirzi? Es saku tikt finālā, tas būtu vienkārši perfekta sezona. Vēlreiz labot to rekordu, vēl gribētu to līdz 85, tos 30 centimetrus vēl pielikt. Pagājušajā gadā, kad uzmet to 82-27, tad treneri teica, ka nu, tā kā tu esi uzmetis principā uz tehnikas rēķina, jā. Bet kā ir šogad? Tas spēks ir nācis klāt? Spēks ir nācis klāt kaut kur. 10 kg aptuveni katrā tajā spēka vingrinājumā ir nācis klāt raušanā piesēdienos un tā. Ātrums nedaudz nācis klāt. Tehnika, protams, arī. Tehniski jau jūtu vairāk kā pareizi mēs, lai gan arī tas neparādās rezultātos. Tik ļoti stabili, tā kā 84 visu laiku. Šad tad pasparāks tādi ideāli tehniskie mērķi. Cik daudz tieši priekš tevis varbūt ir procentuāli, ja tu vari sadalīt? Cik daudz ir tehnika, cik daudz ir spēks? Uz doto brīdi. Man tieši. Jā. Es domāju, ka 70% tehniskais izpildījums un tehniskā nozīme un 30% spēks tieši man. Un vispār šķēpmešanā gadās šķiet? Šķēpmešanā, principā 50-50. Jābūt spēkam un jābūt tehnikai. Ar spēku nevar uzmest, tikai ar tehniku arī nevar uzmest. Jābūt abiem diviem vienādi.